Kad vasaras brīvlaiks sniedz pār pusē, skolāni vecāki sāk apzināt lietas, kas sagādājamas jaunajam mācību gadam, un bieži vien tās uzskaitītas pašu mācību iestāžu izsniegtajos sarakstos. Taču vai viss tajos norādītais tiešām ir jāpērk vecākiem? Tiesības saraksts vērš uzmanību uz daudziem simtiem sūdzību par šādu sarakstu saņemšanu no mācību iestādēm. Kas no tajos norādītā ir pamatota prasība un kas būtu tomēr jāgādā pašai izglītības iestādē? Mēs esam sazinājušies ar Tiesības sargu biroja pārstāvi Rutu Siliņu. Jā, labrīt! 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 Mēs gribētu iesākt ar to, ka šodien ir pēdējā diena, kad var aizpildīt šim nolūkumu īpaši izveidoto anketu, uz ko Tiesības sargs arī mudināja. Cik daudz sūdzību jau esat saņēmuši un kā, nu, kā to ainu raksturo šīs sūdzības? Paldies visiem gandrīz 1400 iesniedzējiem. Tur ir bijuši gan skolotāji, tie gan, protams, ir mazumā, bet pamatā tie ir vecāki, kas ir norādījuši. Nu, jāsaka tā, sākotnē mēs tiešām domājam, ka vairāk būs informācijas par mācību līdzekļiem, bet nu, tās informācija bija tik vērtīga, ka mums no tās balstoties mēs radījām arī skaidrojumu ne tikai par to, kas ir un kas nav jāpērk vecākiem bērndārzā vai skolā, bet arī attiecībā par skolas formām, par vecāku padomēm, par fondu. Par naudām, par apdāvināšanām. Bet ar to mēs redzam, ka tā nu, skolas dzīve, vienalga bērndāra dzīve, patiesībā ļoti komplekss jautājums, un mums kā tiesības ir birojiem bija šajā jautājumā arī jāvieš lielāka skaidrība. Bet tas rāda arī to, ka tā skaidrība bija, nu, arī pašām izglītības iestādēm noteikti ir jābūt daudz konkrētākām un skaidrākām, lai, nu, nav tāda, nu, nesaprašanās un pārpratuma, bet mēs esam ļoti gandarīgi un no sirds pateicīgi ikvienam, kurš ir dalījies ar informāciju, jo mēs redzam, ka šī situācija ir svarīga, un jautājums ir tiešām aktuāls. Un neskatoties uz to, bet tiešām, kā jūs varētu, brīvdienas ir pusē, un līdz skolā ir palicis pusotrs mēnesis, mēs redzam, ka tā aktivitāte tiešām bijis liela, un mēs cenšamies un gribam skaidrot tik vienam, kuram tas ir nepieciešams. Sakiet, lūdzu, vai varat minēt nu, tādus košākos piemērus no tā, kas tiek prasīts vecākiem sagādāt saviem bērniem? Nu, protams, kas ir vislielākās tādas jukas izpratnē ir attiecībā uz tādu priekšmetu, kā tehnoloģijas un nu, kas kādreiz saucās tā kā mājturība un darbmācība, tehnoloģijas un dizains, kur, kas ir vai kas nav jāpērk, jo mēs redzam, ka tur ir pirkuši no skrūvītēm, dēlīšiem, pērlītēm, līdz pat dažādākiem tur instrumentiem. Un otrs šāds priekšmets ir māksla, kur arī ir neskaidrības par to, vai gošas, vai papīrs, otas, pat tik tālu, vai tas trauciņš, kurā izskalot otu, būtu jānes vai nebūtu jānes uz skolu bērnam, vai tas tomēr būtu jānodrošina mācību iestādē. Nu, kā tad ir? Kā tad ir? Ieviesiet lūdzu skaidrību tiešām krāsas un kaut kādas, kā jūs sakāt, pērlītes vai nagliņas, kaut kādas tās reāli taustāmās lietas, kas acīm redzām ir paša skolēna darba viela, kas nu, nebūtu varbūt nepaliek skolā. Nu, to trauciņu, es domāju, viņš var palietot skolā, pēc tam izmantot mājās. Nu, tas nav gluži tīri mācību procesam klasē tikai un vienīgi izmantojams. Nu, tur tā robeža. Paldies, ka jūs pieķerāties šim trauciņam, jo tas tiešām ir tāds, nu, it kā ar smaidu, bet mēs varam paskatīt uz šo jautājumu plašāk. Nu, tātad vidēja klasē mācās no 20 līdz pat 30 bērniem. Nu, tātad, ja? Vai tiešām skolā katram bērnam ir nepieciešams nopirkt šo trauciņu? Vai ekonomiskāk un arī ekoloģiskāk nav, ka mācība tajā telpā, kurā notiek šī māksla, ir šie trauciņi? Un tie ir apmēram 30 trauciņi uz visu skolu. Jo nenotiek jau taču tā zīmēšana vai tā mākslas nodarbība visiem, es nezinu, tur 800 vai 1000 vai 200 bērniem vienlaicīgi. Kaut vai tīri paskatoties no tādas jēgpilnības. Un, no es tā atbildu, ir ļoti skaidri, daudz ekonomiskāk un ekoloģiskāk būtu, ja šie trauciņi būtu nodrošināti mācību iestādē, nevis, ka katrs bērns uz šo savu zīmēšanas stundu dodas ar viņu. Tā kā no šī te jautājuma, kas it kā sākotnē, mēs arī pašu birojā ar mazu smaidu uztvērām, mēs varam nonākt ļoti nopietnai atbildēji. Attiecībā par krāsām, arī krāsas, tad galvenais virsmoties ir tāds, ka tas bērns, viņš iet uz mācību iestādi un viņš tur apgūst vielu. Un tātad viss, kas ir vajadzīgs mācību procesam, patiesībā ir jānodrošina izglītības iestādē. Protams, mēs nerunājam par burtnīcām zīmuļiem, kas ir, protams, to vecāku sagādā, bet mēs redzam, ka ir arī skolas, kuras nodrošina krāsu iegādi, un tas ir daudz tiešām atkal ekonomiskāk un ekoloģiskāk, jo nu, jums pašiem ir bijuši bērni, kas ir gājuši skolā, tad jūs zināt, cik daudz iztērē goša krāsas, akvareļu krāsas, un tā tālāk. Mums ir pat bijuši tādi tie iesniegumi, kur vecāki saka, piemēram,
lūgus iegādāties speciālu, nu tādu, tādu flomastaru, kas tā kā pentogrāfs ir, kur, kas pietiekam dārgi maksā, un kuru, piemēram, vēlāk tas bērns vispār mācību procesā nav izmantojis ne reizi. Nu, to precīzi vajag vienai reizei. Es atceros, bija mums arī sūdzības par to, ka vajadzīgi mākslas nodarbībai ogle. Vienai nodarbībai, bet tā speciālā mākslinieka ogle arī maksā. Un viņi, nu, diezgan liela nauda, ne jau visos mākslas veikulos to ir iespējams nopirkt, un ne jau visos mazos, mazās vai lielākās pilsētās šie, vai pat ciematas viņi pieejami. Kādu jūs ieteiktu ceļu iet, teiksim, situācijā, ja tiek prasīta kāda īpaša, nezinu, speciāls instruments vai, vai ogle vai kāds flomasters, kas ir dārgāks, tad, nu, mēģināt, lietojot tautas terminu, kasīties, iebilst vai tomēr vienkāršāk miers un divs nopērk, lai bērns mācās un tas process iet uz priekšu. Kā risināt šo situāciju, lai ir atbilstoši gan nu, tā kā veselēm saprātam, likumības robežām un reizē tas nekaitē bērnu tiešajām interesēm, ka viņš, teiksim, viens vai viens no dažiem klasē nepaliek nu, nu, tā kā pamuļķis, kuram vecāks nav sagādājis to, kas pāriem ir sagādāts. Protams, tā jūsu aprakstītā situācija ir, ir emocionāli ļoti grūta, un es domāju, ka tieši tas arī ir tas iemesls, kāpēc vecāki, nu tā celdā lietojot to apzīmējumu norīt krupi un nopērk šo lietu, jo tieši tā, tas ir mans bērns, un es gribu, lai viņš tur jūtas labi, lai viņš netiks izsmiets un apcelts, un lai viņš var būt to vielu, un tas ir tas, nu tas tā krupi norīšana, ko vecāki ir ar mieru darīt, bet tas tā, bet tam tā nevajadzētu būt. Mēs esam par to, kas ir rakstīts likumā, par to, kāds ir jēga un mēķis, un mēs esam par virsmēķi. Nevis par tām mazām ikdienišķajām nu, tām problēmām, kas nozīmē to, ka tiesības ar biroju ieskatā mācību iestādē ir jābūt tam galvenam šī procesa virzītājam, tam, kurš plānojot jauno akademisko gadu, šo te mācību gadu, saprot, aha, mēs apgūsim un mūsu bērniem mācīsim tās un tās tēmas, būs vajadzīgs tas un tas, un jau laicīgi saplānot šo, nevis uzlikt šo te spiedienu uz vecāku pleciem. Es, protams, runāju par labo praksi, bet es gribu teikt, Latvijā ir šādas skolas, kurā tas notiek, tad tas nozīmē, ka tas ir iespējams. Un nevis piekopt veco retoriku, jā, bet taču pat padomu laikā mēs pirkām tur to, šo un vēl kaut ko. Mēs jau cik 10 gadus dzīvojam pilnīgi citā iekārtā ar pilnīgi citām vērtībām. Mums nevajadzētu vilkt līdzi tās vecās vērtības, jo mēs dzīvojam citā realitātē. Starp citu, jūs minējāt, ka ne pārāk daudz, bet tomēr ir bijušas sūdzības arī no skolotājiem, vai varat iezīmēt par ko? Jā, galvenokārt, nu, tad skolotāji norāda, arī nu, ir tas aizvanums, bet vai tad man tas ir jānopērk, proti, nu, kas ir, nu, saprotams, jā, jo tas skolotājs arī ir savā ziņā tāds, nu, tā kā situācijas ķilnieks atsevišķos gadījumos, kur viņam ir jā, nu, tad jāspēj iemācīt to vielu, bet skola, nu, teiksim, nu, lai pašvaldība nav tik ieinteresēta atbalstīt, nu, to attiecīgo vajadzīgo mācību līdzekļu iegādi, kas viņiem būtu tas jānodrošina. Un, protams, kad mēs tur vairāk šo sajēcinātie, bet bija arī mums tādi šie te skolotāji, kas teica, paldies Dievam, ka ļoti labi, ka jūs šo jautājumu pacēlāt, jo nu, tas nav normāli, kad šos te pienākumu pārliek uz vecāku pleciem. Tā kā nebija tikai un vienīgi nu, tādu ļoti dusmīgu vai aizvainotu komentāru no pedagogu puses. Kā jau jūs minējāt, 1400 apmēram? Gandrīz, jā, nepilni 1400. Jā, un šodien vēl pēdējā diena, kad arī var ziņot, un pilnīgi noteikti vecāki ir aicināti to darīt. Starp citu, vai iezīmējas kāds reģions, kāda pilsēta, par kuras vairāk sūdzības saņemtas? Nu, protams, loģiski, ka visvairāk ir par Rīgu, bet es gribu teikt sakojošo, ka ir par pilnīgi visiem novadiem. Un, citu, jā, ja ņemam par... kaut vai iedzīvotāju skaitu, gan arī pusi Latvijas iedzīvotāji dzīvo Rīgā, kas nozīmē, ka arī pusi bērni mācās Rīgas skolās, un tāpēc objektīvi par viņiem ir ļoti, ļoti daudz sūdzību. Īsi vēl par Rīgu, es vēlējos vaicāt mūsu arunas izskaņā, cik daudz sūdzes par šo te vidusskolēnu atsijāšanu, kā to tiesības arī saucas, ir jeb kritērijiem, kas ir noteikti vidusskolēnu uzņemšanai Rīgas iestādēs, es saprotu, ar martu šie grozījumi, kas ir stājušies spēkā, kas paredz augstākus kritērijus nekā likums pieļauj, vai par to arī ir iebildumi daudz un ko dara birojas šajā? Cik interesanti. Sākotnēji varbūt nemaz tik ļoti daudz šo iesniegumu par šiem te jaunajiem kritērijiem attiecībā, ko ievies uz Rīga, ka vidusskolā var pieteikties tikai tie bērni, kuriem ir sākot no vērtējuma 5, kaut gan pēc likuma ir zināms, ka pirmā sekmīga atzīme ir 4, kas nozīmē, ka tad Rīga ir gājusi to solus priekš, ka viņi ir paaugstinājusies prasību.
attiecības, un tas nav pamatot, un mēs esam lūguši to atcelt. Tad, kad mēs šo tēmu aktualizējam vairāk, tad, protams, arī mēs paņēmām vēl arī citu un vēl papildus vecāku informāciju, ka jā, tā ir liela problēma. Bet ar to Rīga nav aprobežojusies, iezīmēsies vēl kādu ļoti būtisku problēmu, ka ne tikai šie te bērni, kuriem ir būt kāds vienā vai vairākos priekšmetos, noteiksim, ir vērtējums 4, tas ir jau sekmīgs vērtējums. Un tāpēc viņi, diemžēl, nevarēs kandidēt nu, vai pretendēt uz iekļūšanu vidusskolā. Parādījusies ir vēl kāda problēma. Tā kā, nu, būtībā Rīgas tādās spēcīgās vidusskolās ir ļoti liels konkurss, un ka pat mums ir arī konkrētas sūdzības, kur pat bērni, kuriem tā skola konkrētā ir bijusi skola, kur, nu, pirmās līdz 9. klasē, un tas bērns ir mācījies ar vērtējumu 8 un 9, un nav neviena zemāka vērtējuma. Bija paļāvies, ka varēs mācīties savā tuvākajā skolā, kurā mācījies visus šo iepriekšējos gadus, un bēkšņi uzzina, ka citi bērni ir izkonkurējuši. Protams, mēs redzam to situāciju, ka Rīga nevis tā vietā, lai palielinātu un, teiksim, strādātu ar to, lai pedagogi būtu kvalificētāki, un jau tie bērni, kas tajā skolā mācās, lai šie bērni kļūtu gudrāki, viņi pārvilina patiesībā pie Rīgas gudros bērnus uz savām, nu, tādām labajām vidusskolām, un tas nozīmē, ka Rīgas tie bērni, kuri varbūt nav, nu, teiksim, 8, 9 un 10 viņu vērtējums, viņiem iespēja iekļūt vidusskolā kļūst arvien grūtāk vai teju neiespējami. Jā, tas vienmēr ir tāds diskutables jautājums par to, kā skolām visaugstākos standārts noturēt. Šobrīd mēs pie tā neliksim punktu, mēs noteikti pieliksim daudz punktu, jo tas ir temats, par ko mēs vēl turpināsim arī sarunas. Un paldies šorīt, ka pastāstījāt plašāk arī par šo te sarakstu problēmu, kas vecākiem tiek iesniegt. Un atgādināšu skatītājiem šodien vēl pēdējā diena, kad arī var ziņot tiesības sarga birojam par to, ko tad skolas un arī bērnudārs prasa sagādāt savam bērnam. Paldies par interviju. Paldies liels. Rūta Silvina, tiesības.